Mazā pētnieku skola, kas Madonas valsts ģimnāzijā darbojas no jau 6. Mācību gadu, ir iespēja uzlabot izglītības procesa pēcticību un veicināt skolēnu individuālo prasmju un iemaņu agrīnu mērķtiecīgu attīstību. Šeit bērni zīmē, līmē, pēta, eksperimentē un darbojas radoši. Man ļoti patīk eksperimentēt, un es patīk kaut ko tādu mini eksperimentu staisu. Bija ļoti interesanti, un man patīk tas, ka var iegūt jaunus draugus. Un man patīk tagad līmēt tiltus. Nu, ir ļoti interesanti kopumā, jā. Es sagaidu, kad mēs darīšu kaut ko jaunu. Es gribētu, lai ir laikam 4. vai 5. diena, kad mums būs grafitī. Es gribētu uzzināt par to vairāk kaut ko. Mazo pētnieku skolu izveidojām jau 2016. Gadā, lai nodrošinātu pēcticību no sākumskolas uz pamatizglītības 2. Posmu, lai iepazītu bērni arī tuvāk dažādas nozares, varbūt tos mācību priekšmetus, kādus viņi vēl sākumskolā nepazīst, arī to, kā šie mācību priekšmeti ir saistīti cits ar citu. Kā stāsta direktore, nodarbība šeit iecerētas vienu reizi mēnesī? Katrā nodarbībā strādā dažādi mācību priekšmetu skolotāji par vienu tēmu, lai saprastu, kā var apvienot dažādas gudrības no dažādiem mācību priekšmetiem un pētīt no dažādiem viedokļiem. Piemēram, šodien mums tēma tilti darbojas kopā sociālo zinātņu skolotāju ar fizikas skolotāju un datorikas skolotāju. Mums skolotājiem, kas strādā ģimnāzijā, šī mazā pētnieku skola arī ir liels izaicinājums, jo mēs esam pieraduši strādāt ar 7. un 12. klašu skolēniem, un tagad, kad saskaramies ar 4., 5., 6. klases skolēniem, mums jāaptver tās viņu zināšanas un prasmes, un arī tās nodarbības ir jāveido aktīvākas, kustīgākas, vairāk ar eksperimentiem, pētījumiem, jo šajā vecumā bērniem tas ir pats svarīgākais, kā izzināt pasauli. Un izejot un izjūtot to caur sevi, bērni daudz labāk saprot daudzas lietas. Tie, kuri ir apmeklējuši mazo pētnieku skolu, vairāki arī iestājas Madonas valsts ģimnāzijas 7. Klasē. Viņi jau ir iepazinuši skolu, viņi ir iepazinuši mūsu kārtību, mūsu skolotājus. Viņi ir drošāki un varbūt arī nedaudz zinošāki. To apliecina arī bijušie mazo pētnieku skolas dalībnieki, kuri šobrīd sevi pieskaita jau ģimnāzistu saimei. Es nevaru pat tā īsti vārdos izteikt, cik ļoti man šis ir devis. Lielākais iegums noteikti būtu neskaitāmās tēmas un pilns ar jauniem faktiem. Katru gadu tās ir vismaz 12 tēmas no visādā, no par globālajām, mazācībām, matemātikas, akadēmiskās, arī sportā un daudzās citās jomās. Es noteikti vēlētos izcelt to, ka šī ir lieliska iespēja iepazīt skolu, gan skolas telpas, skolotājus. Es deva diezgan tīru ieskatu, kas šeit notiek mācības, un deva diezgan precīzu atbildi, kāpēc un vai es vēlos mācīties tālāk šajā skolā. Jāpiebilst, ka daudzpusīgās zināšanas un apliecinājumu par dalību mazo pētnieku skolā šogadu laikā saņēmuši jau vairāk nekā 100 Madonas puses bērnu. Sandra Zaviņēva, Sāzers, RTV.